Re, viss ēters ir te! Gadījumi, kad pusaudži viens otru piekauj, ir valsts policijas ikdiena. Sekas nereti ir smagas un paliekošas, tā norāda valsts policijas Zemgales reģiona pārvaldē. Svētdien notikušais gadījums, kad vecāka pusaudze piekāva jaunāku meiteni, ir kārtējais atgādinājums neatstāt bez ievērības pusaudžu agresīvu uzvedību. Jelgavas pašvaldība norāda, ka ar notikumā iesaistītiem pusaudžiem tiek strādāts, un par to plašāk stāsta Zanda Ozola Balode. Galvas un žokļa traumas, ko 12-gadīgā jelgavnieci guva saņemot par viņu vecākas meitenes spērienus pa galvu un seju, atzītas par maznozīmīgiem miesas bojājumiem. Šādu slēdzienu valsts policijai jau izsniedzis tiesu medicīnas eksperts. Tas nozīmē, ka uzsākto administratīvo procesu neesot pamata pārkvalificēt par kriminālu procesu. Lietu izskatīs pašvaldības administratīvā komisija, kura var piemērot audzinošu rakstura piespiedu līdzekļus. Tomēr šajā lietā ir nevien uzbrucēju un cietusī, bet arī vairāki jaunieši, kas uzbrukumu jaunākajai meitenei vēroja no malas, nemeklējot palīdzību, bet filmējot. Policija ir noskaidrojusi šo jauniešu personības. Viņi ierodās pie nepilngadīgo lietu inspektoriem. Viņi sniedz liecības kā liecinieki un ar viņiem arī tiek veiktas pārunas. Ar viņiem arī strādā sociālais dienests. Notikušais satraucis arī amatpersonas Jelgavas domē, kas norāda, ka pašvaldībai esot gan resursi, gan mehānismi, kā uz notikušo reaģēt, un tas arī notiekot. Šī savstarpējā starpinstitūcija komunikācija, viņa ir ikdienā un viņa ir atbildīga. Mums šī informācija šobrīd par tiem, kas ir piedalījušies tajā visā, kas to redzēja, viņa nokļūst pie mums tā pastarpināti, sarunājoties ar bērniem. Un tiklīdz mēs šo situāciju jūtām, zinām un saprotam, tātad šī situācija pieaugušie vada. Uzbrukumu Jelgavas novada skolas audzēknē nolemts pārrunāt skolas līmenī. Tajā skaitā apspriežot ar bērniem, kā rīkoties situācijās, kad bērns jūt apdraudējumu. Kā arī pārrunāt ar bērniem rīcību, kļūstot par liecinieku vardarbībai. Šāda nepieciešamība radusies uzzinot, ka jaunieši filmēja cita bērna piekaušanu, bet nesauca palīgā. Tiešām ir jautājums, ar kādu mērķi tas cilvēks ir filmējis, ja viņš grib domā vienkārši, ka pēc tam, ļoti iespējams, ka jaunietis baidās savu jauniešu pulciņā protestēt, bet viņš filmē ar domu, ka es pēc tam varēšu kaut kur parādīt un būs kādas liecības, tad varētu būt labi, bet ja tas ir vienkārši tādēļ, ka lūk, būs jautri, tad tas tiešām ir briesmīgi un šokējoši, un par to arī ir jārunā, kas ir pirmā rīcība tādos gadījumos. Jelgavas novadā norāda, ka savstarpējas vardarbības epizodes novērotas arī iepriekš un plāni pārrunāt rīcību uzbrukuma gadījumā esot bijuši vēl pirms konkrētā notikuma. Zanda Ozola Balode, Ivans Milovs, Latvijas televīzija.